Labdien, esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji 2. aprīlī, jeb zaļajā ceturtdienā. Protams, ne jau katru gadu mums 2. aprīlis ir zaļā ceturtdiena, bet šogad tā ir iekrits un iekrits arī tas, ka zaļajā ceturtdienā ir raidījums Sports 24. Tieši to jūs pašlaik skatāties. Un ar jums studijā Jānis Labucis un mans uzticamais sporta draugs un pārzinātājs Jānis Elmiņš. Čau, Jānka! Sveicināti! Tātad zaļajā ceturtdienā tēmas mums arī būs diezgan zaļas, proti jaunas un svaigas, par kurām vajadzētu zināt katram. Nesen pavisam dopingā tika apsūdzēts Ralfs Frebergs, pavisam nevis nesen viņš tika apsūdzēts, bet nesen tikai tā reālā diskvalifikācija tika piešūta un pielikta viņam klāt. Nu tad lūk, ar Ralfu mēs tūlīt jau arī parunāsim par to, kādas ir viņa domas saistībā ar šo diskvalifikāciju. Pēc tam runāsim arī par futbolu, runāsim par basketbolu. Nu un paskatīsimies arī to, kā izlase Latvijas hokeja izlase jūtas Baltkrievijā. Sākam mēs ar futbolu un tieši šobrīd jau esam sazinājušies ar Ralfu Freibergu. Jāpieminu tas, ka Ralfs pašlaik ir Amerikas Savienotajās valstīs rietumu krastā Kalifornijā un mums ir 10 stundu atšķirība, kas nozīmē, ka pašlaik Ralfs pēc aizvadītas spēles ar mums ir sazinājies vienos naktī pēc savu laika. Čau, Ralf! Sveiki, sveiki! Klau, uzreiz ķeramies, vērsim pie tiem ragiem. Pavisam nesen, purtis divas dienas atpakaļ, parādījās informācija, ka tomēr tev ir piešķirta šī divu gadu diskvalifikācija, kas gan sākās jau ar pagājušā gada februāru un beigsies nākamā gada februārī. Tavās analīzēs, kas tika ņemtas pēc Latvijas un Kanādas ceturtdaļu fināla, tika konstatēta aizliegtā viela ar to šausminošo nosaukumu Turinabols. Un B prova arī pozitīvi. Klausies! Kā ir? No kurienes tas Turinabols radās tavās asinīs un vai tas vispār ir tiesa, ka viņš tur bija? Pirmkārtām sveicināju klausītāji un visi, kas ir ieslēguši Rīgā TV 24. Prieks, kad sazinās no Latvijas un parunāt latviski ir iespējams. Bet atgriežoties pie jautājuma, nu, man arī izbīles, ka vispār ir tāds konsistēts kaut kas tāds asinīs. No kurienes kas un kādēļ viņš uzrādījies, to es tādēļ arī cīnījos, lai pierādītu, ka tas nav, tas ir nepareizi un tas galīgi nav tā kā ir pasniegts. Tad sanāk, ka tas, tā viela, tas Turinabols vienkārši ne no kurienes uzrādās tavā organismā? Visticamāk, vai nu viņš ir it kā kaut kādas pēdas ir atrastas, kas ir parādījušās no vasaras kaut kur. Protams, ir, protams, visi sportisti, sportistiem ir jālieto uztur bagātinātājs kādu proteīnu, animals kābs. Varbūt, es domāju, varbūt kaut kas tur trāpījās, ko es lietojos vasarā, bet, nu, kaut kas apzināts vai kaut kas tāds tiks nekādā gadījumā nav ticis lietots. Tā kā, nu, interesanti. Jā. Vērsies arī starptautiskajā sporta arbitrāžas tiesā, norādot, ka tā Soču laboratorija, kurā tika veikta tās analīzes, ka tā viņu vispār neesot atbildus tām prasībām un vispār nebijusi tiesīgi veikt šādu līmeņa analīzes. To prasību tomēr tavējo noraidīja. Vai tev ir zināmi argumenti, kāpēc noraidīja? Nu, cik ir zināmi argumenti, jā, es kaut ko es dirdēju un lasīju un paskatījos, bet vispārīgi pašā sākumā jau tas ir, kad es viens pats kā sportists, es viens cīnos pret Startautisko olimpisko komiteju, kas ir miljārdu vērtībā, kur ir nauda ieplūst miljoniem, miljārdiem, un es viens maziņš latvietis kaut ko mēģinu cīnīties. Tā kā no viens puses ir absurdi domāt, protams, man bija cerība, kad taisnība vismaz uzrādīsies, parādīsies un redzēšu, pierādīsies tas, bet tas, kad nu jau pašā sākumā iet cīnīties pret lielajiem, arī bija tā nereāli vienam pašam. Kaut gan es cerēju, kad arī no Latvijas struktūrām kāds man palīdzēs un gribēs iesaistīties šajā cīņā. Ralf, mans jautājums būtībā darās divās zaļās. Kā tu redzi savu turpmāko karjeras attīstību, pirmkārt, Ziemeļamerikā, otrs izlasē, un vai tiešām Hokeja federācija un Latvijas olimpiskā komiteja ar tev nekādā veidā nepalīdzēs šajā lietā? Nē, turpmākā karjeras, protams, tagad man ir iedot divu gadu diskvalifikāciju, un es, protams, vēlos
visā tajā, kā vienmēr savā dzīvē, es domāju, visi uztver pozitīvi un izvelku to pozitīvo, vismaz, kad ir iedots jau no iepriekšējā gada februāra. Tā kā vēl nu, palikuši diskolokācijā mazāk kā gads, un tas ir tas pozitīvais, un kur es tā vismaz beidzot, visi beidzies, un vismaz vēl tikai palikuši tie pāris mēneši. Bet ar hokeja federāciju man palīdzēja, Kirovs Līpmans man pat izpalīdzēja finansiāli, kas es pateicos to, jo tās izmaksas bija lielas, un viss tiek angliski, viss tiek tulkots, viss tiek sūtīti dokumenti, limšīnas biļetes, kas ir braucieniem, un tas ir liels izmaksas, un paldies Kirovam, kad izpalīdzēja ar to. Kaut ko, bet no otras puses, piemēram, es esmu izbrīnīts, kad par Olimpisko komiteju, kad nu, pirmajā atvainojot neko, es nebija ne zvans, ne lūgums, varbūt nebija tas, kad uzprasīja, varbūt, uzprasīja, kāpēc tu notic, varbūt no manas puses paskatījušies, varbūt kāpēc tas ir arguments, man vajadzēja pasniegt arguments, kas un kā šajā situācijā, bet nu, man personīgi likās, kad bija tā, ka Freibergs ir pozitīvs analīzes, un viņš ir sliktais uzreiz, un viņam uzreiz, mēs nostāsimies otrā pusē, es nezinu, kurā pusē, bet nu, ne manā pusē, ne uzklausīs manas domas, ne manā advokāta, nu, ne advokāti, piemēram, mums bija argumenti, 12 argumenti, ko mēs arbitrāžas tiešanā pasniedzām, ja, kas ir gan visas analīzes, kur citur tika nodots, ir negatīvas, gan pārējais, gan pirmkārtām papīrs, oficiālais papīrs, kas tika pasniegts pēc olimpiādes, kad es vēl pozitīvi, ka man ir pozitīvas analīzes, bija oficiāli izprintēts ar datoru, nu, tā kā viss sarakstīts. Bija pāršītots ar roku, bija pāršītots visam pāri izlabots. No negatīva bija uzrakstīts non-negatīva. Un cilvēki, kas gāja skatīties tajā lapā, tam nepievērš uzmanību. Es arī par to esmu nedaudz šokā, ka tā var oficiālā iestādēs tur Sočos tādā lielā pasākumā ar roku izlabots kaut kas svītrots dokuments ir pieņemams. Tas ir tāds un viss vēl tas pats, kad man tikai pēc četrām dienām tā ziņa atnāca, piemēram, tam pašam Bekstromam, kuram visā tajā cīņā, kur viņš mēģināja pierādīt savu nevainību, visu viņam Zviedrijas Olimpiskā komiteja palīdzēja. Viņam viss atnāca nākošajā dienā, jau pēc 12 stundām viss iznāca man kaut ko novēlošanos ar kaut kādām izsvītrotiem švīkājieniem pa lapām kaut kādi šitādi te dokumenti atnauc un uztver to, ka visi ir pareizi, tur nekādas vainas nav, visi ir, Freibergs ir vainīgs, lai tā bija jocīga un nepieņemam man. Tad tu šobrīd būtībā ņemot arī vērā to, ka Ziemeļamerikā tomēr krīt tā aizdomēna, ka tur krietni vairāk šīs te vielas tiek lietotas, un tur daudzas vielas nemaz nav iekļautas, tā aizliek to vielu sarakstā. Tu tiešām šobrīd liekot roku uz sirds var teikt, ka tu neko nebija lietojis? Jā. Skaidrs. Jā, nu katrā gadījumā tiešām pavisam dīvaini ir tā situācija, ka kaut kas ar roku ir labots olimpisko spēļu laikā dopinga analīžu izrakstos. Nu, izklausās tiešām pēc kaut kāda pilnīga kosmosa. Klau, pēc pozitīvajām dopinga analīzēm tev arī vairs netika ļaut spēlēt Nacionālās koledžu sporta asociācijas, jeb tā saucamajā NCAA čempionātā. Kāpēc tā, jo it kā tās pozitīvās dopinga analīzes nenozīmē to, ka tu nevarētu Amerikā spēlēt, bet kāpēc tad tev no tā NCAA izmet ārā? Nu, tur, es arī tur, NCAA ir tik liela organizācija, kur miljārdiem, katru gadu viņi miljārdiem dolāru spēlna, kad man personīgi un skolai personīgi nebija iespēja kontaktēties ar viņiem. Tur ir, mums ir, piemēram, skolā, tur tas no NCAA viena persona, kas kaut kādā veidā kontaktējas NCAA, tur personīgi neviena nevar pazvanīt. Aizrakstīt ēpasts, viņiem tādi likumi ir. Un kas arī interesanti likās, NCAA vispār nepastāv zem vada tās pasaules antidopinga organizācijas likumiem. Un tur nekādas sakara viņiem nav ar to Olimpisko komiteju, bet, cik es sapratu, viņi grib būt neitrāli un viņi
pieņems, viņi vēl, nu, viņi domāja, pieņems tādu pašu lēmumu, kā, piemēram, citas organizācijas pieņemtu. Tas arī, nu, interesanti viņiem tā pieeja, bet tajā pašā laikā, es, protams, šo sezonu vēl būtu varējis nospēlēt. Iespējams, jau visi, nu, iespējams, mēs, jo visi ievilkās tik ilgi, nesaprotam ilgi, kad es to vienu sezonu būtu nospēlējis. Bet runājot ar treneri, koledžu treneri, viņš gribēja, lai, protams, ka es nāku atpakaļ, bet viņš uzņēmās diezgan lielu risku, jo tur ir ierobežots spēlētāju skaits, ko viņš var pieteikt sezonai, un ja man tas gala iznākums būtu pieņemts kaut kur septembrī, oktobrī, tad, protams, es vairs nevarētu piedalīties koledžu hokejā, un tad viņš zaudētu aizsargu, un tad sanāk, ka viņš viens aizsargs iztrūks, un tad pavisam cits hokejs, noteikti. Tā kā treneris arī, tas ir saprotams, jo trenerim tas bija liels risks, un viņš kā pats teica, ka viņam galvenais ir skolas prestižs, un lai hokejs augtu, bet, nu, tā viņš izdomāja, un esam piekrit un saprat, un nekāda problēma tādā ziņā. Nebija treneri un skola. Tev būs vēl vispār varbūt kāda iespēja pabeigt to augstskolu pēc diskvalifikācijas beigām un turpināt spēlēt pēc diskvalifikācijas? Nē, nu es jau kaut vai tagad varu mācīties. Tur pabeigt skolu, ja kurā laikā varu mācīties. Protams, izmaksas ir kamērkā ļoti augsts. Man, kā piemēram, man gadā būtu jāmaksā $26,000. Lai divas semestres pabeigt, tas ir priekš manī, tas ir ļoti daudz naudas, tā kā, bet ir visi varianti visādi, ko es pats vēlos kā mācīties, vai, nu, tā kā problēmas it kā nevajadzēja būt pabeigt mācīties, un tā, bet tas neiespaido. Pērnā gada augustā noslēdz līgumu ar AHL komandu St. John's Ice Cups, lielāko daļu sezonas pavadīja Ontario Reign komandā, starp citu tagad arī iepriekšējo spēli. Klausījos tiešraidē pagājušās naktas praktiski pirms 4 stundām. Rezultatīvu piespēli arī izdarīja. Pagājušajā spēlē uzvarējāt ar 8-3. Klau, varēsim, vai vismaz mēs varam cerēt, redzēt tevi AHL, ja tomēr tā doma ir vairāk uz palikšanu ECHL? Nu šogad tā sezona ir diezgan interesanta pa kalniem, pa lejām, un gan ir kāpumi, gan kritumi, un pirmo reizi sastāpos ar interesantām tām struktūrām, un kā treneri, ko prasa, katrs treneris atšķirīgs, un ko viņi grib redzēt, lai es tiktu spēlēt, un nu, redzēs, nu, vai tur viss atkarīgs, vai AHL komandas St. John's tiks playoffos, vai netiks, vai un kā mums te ies, un. Jūs jau esat nodrošinājuši vietu playoffā? Nu, jā, mēs esam playoffos, bet ja St. John's tiek playoffos, un viņiem ir vajadzīgi aizsargi, vai kas tur var traumēties, vai tā kā rezervēs būtu vēl, ir iespējams tikt izsauktam, bet tajā pašā laikā viņiem ir St. John's ir, protams, NHL fanklubs, un viņiem jau domā par nākotni, un viņiem ir jau visi savas draft izvēles, viņi skatās, kuri koledžās spēlē, kuri beigs, kuri varēs pievienoties, un tas jau beigās tas nav, es jau neko daudz nevaru izlemt tur. Jo viņiem visi jau nāk, beigās visi lēmums viņi pieņem NHL augšā. Un es tā kā es noslēdzu tikai ar AHL komandu līgumu, tā kā viņiem tās prioritātes ir, manuprāt, citādākas nedaudz. Tā nelaimīgā diskvalifikācija beigsies nākamā gada februārī, vai es domāju, jau ko darīs pēc tam, atgriezīsies Eiropā kaut kur mēģinās sameklēt darbu, ja tomēr paliks Ziemeļamerikā? Nu vai, tas ir tik tālu, ka grūti spriest vēl pa visu šo, nu, redzēs, kādu piedāvājumu būs, bet, nu, man, pagaidām es vēl vēlos Amerikā, kamēr vēl iespēja, kamēr es jūtu, ka ir iespēja kaut kur augstāk aizsarties, tāpēc es domāju Amerikas virzienā, bet redzēs, ka beigsies, kā ies nākošo gadu, un kur spēlēšu, un cerams, kad AHL spēlēšu, vismaz, tā kā redzēsim, kā būs.
Nē. Labi, liels tev paldies, Ralf, par to, ka vēlā nakts stundā savā galā piekrīt ar mums sazināties šeit Latvijā. Tiešām, lai tev veicās īstenot visu to, ko tu esi iecerējis, un nu, lai arī izdodas tās augstākās iespējas arī pēc tam izmantot. Liels tev paldies! Jā. Paldies, paldies, puiši, un lai jums veiksmīga diena, un Mārtiņam sveicienam apsveicu ar viņu. Ar šīs sezonas panākumiem. Martins rekur arī jau ir ieradies un pasmaida. Un jā, lai rādu, vasarā gaida, vasarā ko atkal spēlēsim hokeju kopā, lai trenējas. Ok, Martins piekrīt, Martins pilnībā piekrīt. Labi, liels tev paldies, Ralf, atā. Jā. Tikko sazinājāmies ar Latvijas izlases hokeju Ralfu Freibergu. Nu, lūk kā, nu, iespējams, nu, protams, ka pasaules praksē ir gadījumi, kad cilvēkus notiesā par to, ka viņi nav izdarījuši kaut ko. Jā, nu tiešām ļoti gribētos cerēt, ka tiešām Ralfs arī mums, tā teikt, stāstīja patiesību, liekot roku uz sirds, saka, ka nav lietojis speciāli neko. Nu, gadās, protams, dažādas kļūmes. Nu, man gan maz ticams liekas, ka šajā līmenī tas kļūdes ir, nu, tomēr, nu, vainot sportistu tajā, ko viņš nav izdarījis, un iespaidot tādā veidā arī viņa karjeru. Nu, tas var daudz pamainīt, bet kas pats galvenais, tad Ralfs ir pozitīvs žeks, pozitīvs čels, un nu, izstās, ka viņš arī to optimismu nav zaudējis, un ja viņam tas spars saglabā, es domāju, ka viņš vēl te visiem parādīs. Ja tiešām šī doping analīze bijusi negatīva, nu tad jebkurā gadījumā divkārts prieks. Jā. Nu ko, ja Ralfs to pozitīvismu iesaglabājas, tad ir četri cilvēki, kam tam pozitīvismam vairs nu, galīgi nebūtu jābūt, un tie ir bijušie kluba, futbola kluba Daugavpils Daugava, futbolists Jevgeņijs Kosmačovs, Aleksandrs Vlasovs, kā arī tehniskais direktors Jevgeņijs Klopovs un bijušais galvenais treneris Ivans Tabanovs no Moldovas. Visiem četriem mūsu skandalozajiem futbola darboņiem, nu jau arī Starptautiskā futbola federācija asociācija jeb FIFA ir piešķīrusi pagaidu diskvalifikāciju, gan jāsaka vēl pagaidām uz diviem gadiem. Nu, un tas nozīmē, ka šie cilvēki nevarēs strādāt šajā laikā futbolā jebkurā citā pasaules valstī. Diezgan labi skan. Jā, visai loģisks lēmums attiecīgi droši vien, ka pierādījumi arī bijuši pietiekami. Nu, tur stāsti par Daugavpils klubu pagājušajā sezonā, arī iepriekšējās sezonās ir dzirdēti daudz un dažādi, kā tur treneri un spēlētāji rīkojušies. Nu, tur varbūt vēl kādas trešās personas no malas. Bet, nu, jebkurā gadījumā tas stāsts tiešām ir visai skumšs, kas notiek sportā. Skaidrs, ka šādām lietām ir jācīnās, un šīs te diskvalifikācijas noteikti ir pareizes, un tā arī ir jārīkojas, un varbūt pat vēl stingrāk. Jā, starp citu arī Māris Verpakovskis intervijā Ukrainā, draudzības spēlē ar Ukrainu pirms šīs spēles, sarunā ar Ukraiņu žurnālistiem, arī tieši to pašu pateica, ka pašlaik mums virslīgā ir 8 komandas, iepriekšējā gadā bija 10, un Māra vārdi, paldies Dievam, divas komandas tika nepielaistas pie turnīra dēļ totalizātoru. Nu lūk, paldies Dievam, tiešām kaut kādā veidā ir jātiek no tās sērgas vaļā Latvijas futbolā, nu cerēsim, ka ar komandu nepielaišanu pie turnīra tas arī notiks. Lūk, tas par futbolu. Bet Latvija, Baltkrievija mūs šodien jau sagaida hokejā. Tikko runājam ar Ralfu Freibergu, diemžēl, jā, Ralfs nevarēs palīdzēt Latvijas hokeja izlasei, bet ir 5 jauni censoņi, kas varēs palīdzēt Latvijas hokeja izlasei, un tie ir debitanti Latvijas hokeja izlasei. Karls Šūksta, Edmunds Augstkalns, Kirils Galoha, Nikolais Jeļisejus un Ričards Kondrāts. Pirms aptuveni 3 stundām ar vienu no šiem cilvēkiem es arī sazinājos no Baltkrievijas ar Karlu Čūksti. Paklausīsimies, ko viņš mums stāstīja. Debija Latvijas izlasē. Ko tev nozīmē spēlēt Latvijas nacionālajā hokeja izlasē? Man vispār tiks spēlēt Latvijas kreklā, tas ir gods bijis. Nu, un spēlēt lielajā izlasē, tas ir, nu, vēl kas lielāks. Klausies, Baltkrievijas izlases galvenais treneris Deivs Luiss ir teicis, lūk, šādus vārdus. Latvijai ir diezgan jauna komanda, bet tas mums var radīt papildus grūtības. Treneris dos jaunajiem spēlētājiem iespēju sevi pierādīt un esiet droši, viņi centīsies parādīt labāko sniegumu, lai esi ar to sastāvā. Tu jūti, ka tev ir iespēja aizcerties sastāvā, jeb šīs pārbaudes spēles būs tikai tāds kā iespējams, nu tāds pamats turpmākai nākotnē? Nu, es nezinu, varbūt to, lai treneri, es mēģināšu nospēlēt savu labāko spēli un teorēties, kas sanāk. Kāda vispār pašlaik komandā atmosfēra? Viss ir draudzīgi, viss ir kārtībā, jeb tomēr pie kaut kā vēl jāpiestrādā? Nē, komandā atmosfēra ļoti labi, viss ir draudzīgi. Man kā jaunajiem likās, ka varbūt nebūs, ka būs problēmas iezdzirdēt, bet nē, viss ir ļoti draudzīgi.
Visi kārtībā, jaunie arī visi kārtībā, pareizi? Jā. Super. Nu vēlēšu jums veiksmi pārbaudes spēlēs. Liels tev paldies par Express interviju, lai veicās. Nu, lūk, tas bija Kārlis Šūksta no Baltkrievijas. Kā Kārlis minēja, tad izlasē ar atmosfēru vismaz, ar iekšējo mikroklimatu, viss esot kārtībā. Nu, ko to mēs arī redzēsim? Pārbaudes spēlē pret Krieviju. It kā... Baltkrieviju. Jā, pret Baltkrieviem, pret Krieviju gribētos uzspēlēt, bet spēlēsim pret Baltkrieviju. Ko pārbaudīsim sastāvu, ko mēs varam no šīm spēlēm jau tāpat neko vēl īsti nevarēsim izspriest par to, kā veiksies pasaules čempionātā. Nu, tieši tā viss jau pareizi tiek darīts. Šobrīd tiek dot iespēju spēlēt jaunajiem, pārbaudīt tuvākās rezerves līderi palikuši mājās, gatavojās, trenējās, ir labi atpūtušies siltajās zemēs, vēl kā citādāk. Un, nu, kurā gadījumā skaidrs, ka no šī sastāva, es domāju, tur kādi varbūt no 7, 8 beigās varbūt aizbrauks, varbūt nedaudz vairāk, kad 11 spēlētāji, bet noteikti ne vairāk. Nu jā. Ja tur daži no spēlētājiem varbūt ir atpūtušies siltajās zemēs, tad vakardien basketbolā izskatījās, ka basketbola kluba Ventspils tur gan daži nebija īsti labi atpūtušies kopš iepriekšējās spēles. Baltijas basketbola līga, par to mēs pašlaik sākam runāt. Zaudējums Ventspils vienībai finālsērijas otrajā spēlē, atbildes spēlē Šauļai vienībai ar 8 punktiem, kas divu spēļu summā deva zaudējumu ar 6 punktiem. Vakardienas spēle arī iegāja mums papildlaikā, jo pamatlaikā Šauļai uzvarēja ar 2 punktiem. Papildlaiks pagalām neveiksmīgs. Un, ja mēs skatāmies šajā te spēles statistikā, nu, mazliet paskatījos arī spēle, tiešām otrais puslaiks daudz vājāks par pirmo puslaiku. Trojs Maršals Barnīs nespēlēja pirmajā spēlē, vakardien viņš spēlēja 17 minūtes, gandrīz 18, 2 punkti. Ļoti, nu, tāds, nu, es negribētu teikt, ka produktīvs pienesums komandai. Tāpat arī, nu, mazliet man pārsteidz vismaz Kristaps Janičenoks spēles laiks. Vairāk par 41 minūti. Ok, Kristaps, protams, tajā 41 minūtē 11 punktus var iemest, bet vienalga beigās bija redzams, ka Kristapam tiešām vairs fiziski vienkārši nepietiek spēka. Bija pāris nesaprotam lēmums spēles beigās. Nu, jā, nu, es īsti nesaprotu šādu spēles laiku. 30 pāri gadus vecam cilvēkam, kaut arī viņš ir komandas līderis. Nu, nav, protams, norakstīts viņš tajos 30, cik tur 32 gados, ja nemaldos. Bet vienalga, nu izskatījās, ka Kristapam vienkārši nepietiek spēka spēles beigās. Jā, nu, protams, viņš uz Ventspili kurā gadījumā ņēmas kā līderis. Nu, bet jā, šāds spēles laiks man tev tiešām jāpiekrīt. Bet nu, nebija arī būtībā varianta Roberts Stelnuhešs. Nu, nebija palīga Kristapam. Pieteikami, teiksim tā, nu galvenais, kas krīt acīs, tad tā ir cīņa pie groziem. Tieši tā. Kas arī tika zaudēta, no ar ko Ventspils komandai visu sezonas garumā visā lielas problēmas, jo īpaši cīņa pie savu grozi. Tieši tā, 32 rebound pret 43, arī spēles otrajā puslaikā tas ļoti izpaudās, ka zem groziem vai nu neatbloķē, vai arī neveiksmīgi atbloķē pretinieku savāds bumbu pie mūsu grozi. Nu, diezgan skumīgi tā sajūta kopš vakardienas spēles, bet nu neko darīt. Otrā vieta tomēr arī ir piedestāla vieta, tā kā nu nav īsti par ko bēdāties. Lūk, tas par basketbolu, Baltijas basketbola līgā. Īsti par ko bēdāties nav arī poļiem. Tu zini, godīgi sakot, es nezinu, kas tas ir un no kurienes tas ir radies, bet, ko es atradu internetā, poļi ir izdomājuši jaunu sporta veidu. Lūk, kur laiva parastā baseinā izskatās pēc 8-vietīgās sporta laivas. Trīs cilvēki vienā pusē, trīs cilvēki otrā pusē un aiziet viens pret otru, vienkārši sāk airēt. Un tas princips ir tāds, kurš pirmais pārējās tuvāk tajā centra līnijai, kas ir novilkt. Un lūk, cik priecīgi ir spēlējuši šie tajā airētāji, kad viņi uzzina, ka viņi ir uzveikuši savus pretiniekus. Lūk, viss. Kaut kas no vīrusu vilkšanas laikam. Nu jā, katrā gadījumā tas pamats laikam ir paņemts no vīrusu vilkšanas, bet nu Polijā, es nezinu, varbūt kādreiz būs mums olimpiskajās spēlēs kaut kas tāds varētu. Varbūt mēs varam iekļaut olimpiskajās spēlēs arī šādu veidu. Jā, es sūtu uz Latvijas olimpisko komiteju pieteikumus, ne? Aizsūtīsim kaut šo video noteikti uz Latvijas olimpisko komiteju, tad lai izskat un varbūt lai iesaka arī starptautiskajai olimpiskajai komitejai. Jā, te ir arī viens gadījums mums interesants pieķerts no Anglijas. Lūk, zirgu skriešanās sacensības Vinkantons race course sacensībās. Un mēs tūlīt redzēsim, kā nepaveicās šim te zirgu žokejam Luisam Fergusonam. Nu, lūk, pie vieno tramplīniem. Ak, mans dievs. Izskatījās tiešām sāpīgi, ļoti sāpīgi izskatījās. Bet izrādās, ka ar viņu visi kārtībā, viņš pats saviem spēkiem spēja noiet no trases. Kādā veidā tas notika īsti nav saprotams, bet tie kūleņi ārprāts. Es kaut ko tādu nebija nekad zirgu skriešanās sacensībās redzējis. Nav tā, ka es arī ļoti bieži skatos tās zirgu skriešanās sacensības. Latvijā laikam īsti populārs tas sporta veids nav. Bet, nu jā, nu, katrā gadījumā... Ak, dievs.
Viņš īstenībā viņš jau pats grib nokāpt no tā zirga vienkārši pirms tā šķēršana. Ok, labi. Cerams, kā ar veselību viss būs cilvēkam kārtībā, bet vakardien noslēdzās arī Krievijas jaunas hokeja līgas ceturtdaļa fināla izšķirošā spēle. Un šeit mēs redzam, kā, kā no šo te uzvaru nosvinēja starp komandām Čerepovic, Salmaz un Jaroslavs Loko komandām, kā uzvarēja Loko komandu un kā viņi to nosvinēja ļoti skaisti, tā kā ķeglīšus visu nomet uz zemes. Tā kā domino kauliņu salikt rindiņā, vai ne? Jā, nu arī tā var atzīmēt. Varbūt arī Latvijas hokeja izlaste atzīmē šodien vārdus pret Baltkrieviem. Bet šim brīdim tas raidījuma pirmajā daļā arī viss. Raidījuma otrajā daļā tiekamies ar pasaulē labāko skeletonistu Martinu Dukuru. Esam atgriezušies atpakaļ Rīga TV 24 studijā Blaumiņielā 32 raidījumā Sports 24. Un kā pirms reklāmas pauzes jums solīt, tad šobrīd pie manas studijā ir ieradies visu laiku pasaulē labākais skeletonists Martins Dukurs. Čau, Martin! Čau! Tev arī ir iekšēji tā sajūta, ka iespējams, ka tavs sasniegums un tieši to sasniegums, kas vēl būs noteikti, ka viņus neviens nekad nepārspēs. Zini kā, es tā baigi par to nedomāju, cenšos tur neskaitīt, neskatīties uz apakaļu, arī teiksim, man ir prasījuši, un cik tev ir tās uzvaras pasaules kausā, es pats ar to statistiku nenodarbojos, man tā kā Starptautiskā federācija bija to statistiku veikuši, viņi man pateica, cik ir tās uzvaras pasaules kausos, nu tad es arī zināju, bet es tā kā pats cenšos vairāk mēģināt skatīties priekšņi uz apakaļu un kaut kādā veidā tā kā attīstīties, jo es domāju, ka nav pareizi. Nav pareizi gulēt uz kaut kādiem veciem lauriem. Tā ir forša motivācija turpmākam darbam, bet es domāju, pārāk ilgi nevajag skatīties uz aizmuguri. Kā tu vispār gatavojies sacensībām? Kā iesākās? Piemēram, tu zini, ka tev pēc nedēļas ir pasaules kausa posms vai vēl kādas citas sacensības. Kā tu viņām gatavojies? Nu, principā jau tāds... Tas ir tā kā rituāli veidīgs, jau ir iegājies gadu gadiem, iestrādājies kaut kāds ritms, tu zini, pirmo dienu es varbūt mierīgi, ja runa iet pa trasi, ja, mazliet tā kā izzinu trasi, otru dienu es jau cenšos tās kļūdas izlabot, jau pietuvināties saviem labākajiem braucieniem, trešajā dienā es lieku labāko ekipējumu un mēģinu nobraukt nu, maksimāli stabilus braucienus, tā kā jau tuvāk sacensību režīmam. Un, protams, arī fiziski mēs gatavojamies savādāk. Nedēļas sākumā tās slodzes ir lielākas, uz nedēļas beigām mazliet tāds mazāks un tīri tikai uz tādu tonusu. Tagad it kā sezona varētu teikt, ka ir noslēgusies. Tev arī ir tas atpūtas posms, jeb tu arī visu laiku jau domā par nākamajiem startiem? Nu, šogad mēs esam mazliet pamainījuši to savu plānu. Ja visus gadus mēs strādājam pie tehnikas vasaras beigās, tad tagad šos divus mēnešus, kas mums ir līdz nometnēm, fiziskās sagatavotības nometnēm, mēs strādāsim pie tehnikas un pēc tam attiecīgi versīsimies, nu tā kā vairāk visu spēks koncentrēsim pie fiziskās sagatavotības. Bet par sacensībām es vēl nedomāju. Man nav zināms kalendārs, es pātru, nu tās lietas arī nu, nevajag. Tas pienāks laiks, tad arī sāks domāt par tām lietām. Ir kaut kas, ko arī tu visu laiku kopā ar savu komandu ar cilvēkiem, kas stāvēs tevs, mēģini uzlabot nepārtrauktajā skeletonā, jeb tomēr ir kaut kādas lietas, ko vienkārši vairs nevar izmainīt? Es domāju, ka var, un ja liekas, es jau tāpat tās atceros, kā 7 gadus apakaļ, es domāju, ka Siguldā nevar nobraukt pa konkrētu laiku ātrāk, tad šogad, ja es braucu ātrāk pa to laiku 3 sekundes, ja, un es domāju, vienmēr ir kur rakt, un mans uzskats ir tāds, ka vienmēr ir svarīga tā attīstība, tā virzība. Tas nekas, ka kādreiz sanāks divi soļi apakaļ, bet varbūt beigās būs tas solīts uz priekšu vajadzīgais īstajā brīdī. Savā pirmajā sezonā 2000. Gadā Vinterbergā tu startēji ar 34. Vietu debitēji. 15 gadu laikā esi kļūst par pārliecinošu līderu skeletonā visā pasaulē. Kādas tavas domas varbūt tagad atskatoties uz tiem iepriekšējiem 15 gadiem, cik sarežģīti ir nokļūt no tādas 34. Vietas uz pārliecinošu pirmo, dažreiz otro vietu?
Nu, principā, ja tā skatos apakaļ, tas ceļš bija tāds gana bargs, nu, tādā ziņā, ka bija baigi daudz iekšējas vilšanās. Arī uz to Vinterbergu es jau nebraucu tur 34. vietai pakaļ. Es jau domāju, ka es tur aizbraukšu, nu, tā 20. man jāaizcerās ir, un man 10. starts, kā šodien atceros, jā. 10. starts bija, un likās, nu, kas man 20. jābūt. Un, zin kā, tad brauc 34. gan sarūktināts, un aizbraucu uz nākamo trasu, un tur nekas baigi labāks nav, un tad tu sāc, nu, skatīties, nu kaut kas nav kārtībā, nu tā nav viena trases neveiksme, un arī, zin kā, nāk arī citi cilvēki klāt, un sportisti tajā laikā viņi saka, nu veči, ir forši, jā, ko jūs darat, ir labas līnijas, bet nu, tehnikā jūs esat laikam vēl ledus laikmetā. Un tad mēs tā pamazām sākām rakt, sapratām, ka tehnika ir mūsu vājais posms, protams, arī fiziski, un braukšana tur bija, kur tā kā vēl pilnveidoties, bet nu, lielākais rozs bija tehnikā. Vilšanās bija pamatīga, un tad mēs sākām, sākumā mēs pirkām no citiem, pēc tam mēs sapratām, nu neviens konkurents tev neko iedzīgi nepārdos. Ja tu gribi kaut kādā līmenī sisties ar viņiem, tad tev noteikti pašam jāražo. Protams, tas būs dārgi, tas būs sāpīgi, tas būs ilgi, bet ja tu kaut ko sapratīsi, tad nu, to tev vairs atņemt nevar neviens. Brāļi Šīts arī viesojoties pie manas stāstīja par to, ka viņi paši reāli arī domā tām sliecēm, kādu materiālu izmantot. Paši arī mēģina kaut kādā veidā saprast, kāds materiāls būtu labāks, kaut ko vēl varbūt pieslīpēt. Ir tā, ka tu arī domā, ja aiz tev stāv tomēr citi cilvēki, kas zina to reāli tehniku, kādā ir jābūt? Nē, nu es savu tehniku pārzinu pa visiem 100%. Es zinu visas nianses, un tur arī bija tā mūsu kļūda. Mums likās, nu tēvs uztaisīs kamanu, un mans uzdevums tikai nobraukt, bet īstenībā mans uzdevums ir to informāciju viņam iedot, jo es jau braucu un es nolasu, mans ķermenis nolasu to informāciju un attiecīgi es arī saprotu, vai man patīk tā kamana, ja, vai tā sliece, vai kāpēc es biju ātrs, brauciens nebija labs, bet bija, teiksim, laiks labs, nu un šitās visas lietas man ir jābūt, nu, salīdzinoši godīgam pret sevi un jāmēģina salikt tas viss kopā un jā, tā arī sākās, nu mēs ļoti bieži idejas uzliekam uz papīra, tādu kā brainstorming uztaisam, satiekamies un vienkārši pa to runājam. Un tajā visās sarunās kaut kādas rodās arī kaut kāda patiesība, kaut kādas interesantas idejas. Un tēvs mēģina to visu tā kā tehniski realizēt un tad kopā sanāk jā, tāds pīrāks. Nu. Dargais skatītāji, noteikti, ka varat uzdot arī jautājumus telefonis pa tālruņa numuru 67630301 Martinam vai arī mūsu Twitter vai arī Facebook profilos. Tu teici, ka tas lielākais robs kopš tā 2000. Gada ir tehnikā. Ja tevi tagad, tāds kā tu te pašlaik esi iesēdināt tajā skeletonā, kas tev bija 2000. Gadā, 34. Vieta noteikti nebūtu? Nebūtu. Es domāju, es no desmitniekā es varētu būt ar šito startu. Ar nu, varbūt šādu braukšanu, nu, desmitniekā es varētu būt, bet no augstāk nē. Jo tas sports ar nenormālu virzību attīstās, jo 2010. Gada olimpiādi es finišēju trīniekā, 11. Gada pasaules kausā es ar to pašu tehniku jau netiku vairs trīniekā un nenormāli attīstās. Principā, ar 10. Gada olimpisko ekipējumu es Sočos varētu pa sešinieku cīnīties tikai. Tikai par sešinieku? Par sešinieku, jā. Klau, olimpiskās spēles, aizvadītās olimpiskās spēles, Treķekovs kaut kādā mistiskā, brīnumainā veidā tev nokļuva priekšā. Tev arī ir tā sajūta, ka tas ir mistiski un brīnumaini? Nu, kaut kādā mērā man tās, nu, nav varbūt tik mistiski, bet kaut kādā mērā tās tendences bija, nu, teiksim, fenomenāls, ka tur kļūdies, nekļūdies visos kontrolpunktos, tu pat netiec, nu, tūmā. Citreiz tu vari būt sīvi, cīnīties jebkurā trasē kā līdzīgs ar līdzīgu. Un galvenais tas, ka es redzu, ar kādu ekipēm viņš brauc, teiksim, Sočos, un arī es redzu, ar kādu ekipēm viņš brauc pašos, tajā pašā pasaules čempionātā, un es varu cīnīties kā līdzīgs ar līdzīgu, bet tur es, nu, pat nav variantu. Man pat nav variantu cīnīties ar izciliem braucieniem īsti. Startā, jā, izcils bija, un, nu, varbūt tas man kaut kādā mērā, nu, pat baigi neizbrīna. Nu, viņš bija visu sezonu labs, viņš arī olimpiādē uzskrēja un, teiksim, es varbūt nesasniedzu to formu tik labi, cik vajadzēja, bet braukšanas ziņā un tehnikas, nu, vai tik lielai starpībai vajadzēja būt tā īsti.
Kaut kas, reāli, visiem ir aizdomas par to, ka tur notika kaut kāda šmugulēšanās un šmokšanās ar tiem laikiem. Nu, tu traki uzskrēji arī sākumā. Labi uzskrēji, ļoti vienādi uzskrēji. Pārāk vienādi uzskrēji, ne? Reāli. Tas, tu saku, man tā neizbrīna. Tur vienāds starts vai tur labāks starts. Es saku, viņš visu sezonu bija labāks un arī labi uzskrēja. Tur 4 vienāds starts. Varbūt tiešām bija tur perfekti viss atslīpēts. Bet es saku, man tās tendences vairāk. Tiešām fenomenāls tendences. Un tā, var jau būt, ka tiešām bija labi sagatavojušies mājas trasē un pa visiem 100% izmantoja priekšrocības. Bet jāatzīst, arī nobrauc labi visu 4 braucienus. Principā vien braucienu mazliet aizķērās, bet sīks kļūdes bija, bet neraksturīgi viņam tiešām labi braucieni. Klau, tagad Dienvidkorejā mums būs 2018. Gads. Dienvidkorejietis arī diezgan braši ir sasparojies, izskatās uz tām olimpiskajām spēlēm sagatavoties, jau pašlaiks braucās iekšā līderos. Tur tev arī jau nav jau tagad tādu bišķiņu bailīt, ka viņš arī tāpat kā Treķakovs uz Sočiem sagatavojās, tā tagad Dienvidkorejietis sagatavosies uz Pjončanu. Nē, tas, ka viņš sagatavosies, tas ir skaidrs. Viņiem nopietni programma varās vaļā, viņi tehnikā pamatīgi attīstīsies. Brauc viņš īstenmā ļoti labi priekš savu vecumu un startā arī ļoti spēcīgs top 3 skrējējs. Domāju, ka nākotnē būs ļoti spēcīgs konkurents, ļoti. Tu jau arī pašlaik jau mazliet esi aizdomājies par to 18. Gadu. Kā būs, kā varētu būt? Īstenībā nē, pārāk ilgs laiks ejams vēl un tas sports mainīsies, attīstīsies. Varbūt man vēl tāda cerība kaut ko tādu interesantu tehnikā atradīs, pamainīsies un varbūt izdosies iztaisīt kaut kādu izrāvienu. Un pagaidām es to neskatos. Man ir tādi tuvajošāki mērķi, varbūt kāds pasaules čempionāts nospraus, bet pa olimpiādu vēl ne. Noteikti kaut kādā 17. Gadā noteikti sāksim nopietni par to domāt. Un 16. Gada beigās būs noteikti pirmā iepazīšanās ar trasi, tad redzēs, kāda tā trasa ir, kāda konfigurācija, jo man tā jau gadu gaitā ir jau izveidojies tāds jau zināms priekšstats, jau principā redzot trases konfigurāciju, redz, kur labāk skrien, kur nē, tīri arī redzot trases konfigurāciju. Bet sliktākais tāds, ka nezinu, kāpēc labāk skrien un kāpēc sliktāk. Principā uz tiem jautājumiem arī gribētos atbildes atrast. Es tiešām apbrīnoju tavu nosvērtību un tās tavas domas, ka tu īsti vēl pat nedomā arī par tām olimpiskajām spēlēm. Es tev godīgi pasaku, ja es būtu 2 olimpiskās spēles, palicis otrajā vietā, man būtu uzreiz sasodīts, es būšu pirmais nākamajās olimpiskajās spēlēs. Tev tā mierīgi vai ne vēl tam jātiek ir, mēs par to vēl domāsim. Tā ir, jā, laikam nevar skriet pa priekšu un tas kas, man vienkārši tā filozofija tāda, ka ir lietas, kuras tu vari ietekmēt, un ir lietas, kuras tu nevar. Acīm redzot, kāds bija pelnījis vairāk par mani tajās olimpiādēs. Man jādara vienkārši viss, lai es būtu labāks un lai es būtu pelnījis to uzvaru. Kā vispār Latvijā tu saredzi nākotni skeletonā? Vai būs cilvēki, kas nāks un varēs startēt kaut vai tuvu jūsu līmenim pēc tevis un tavu brāļu? Man gribētos redzēt, jo tagad ir atvērta jaunatnes programma, jaunie brauc, trenējās, brauc jau uz pirmajām sacensībām, piemērās, viņiem ir vēl 4 gadi laiks, visdrīzāk, kad pēc 4 gadiem mēs ar Tomas ļoti spēcīgi pārdomāsim par savu skeletonu karjeras nākotni, un tad būs viņu laiks, kad viņiem būs jāsāk braukt un nest kaut kāds rezultāts. Es domāju, tas būs grūtākais laiks, tā pārēja tieši, ka mēs beigsim un ka viņiem būs jāsāk nest tas rezultāts, bet braucēji ir, vēlēšanās ir, strādā ar viņiem, viņiem viss iespējas pilnveidoties, tā kā tikai novēlu viņiem to labāko. Tev prasa padomus jaunie? Jā, prasa padomus, sākumā varbūt tā mazliet kautrīgāk, tagad tā drošāk prasa, neatsaku, kādreiz aizēju ar interesi pēc apskatīties uz viņu treniņu. Interesanti redzēt tu izaugsmi sezonas sākumā, ka viņi tikko atnāca un kamēr es biju prom, pagājuši pāris mēneši, apskatos, kādas izmaiņas ir un acīm redzam, jā, bet tā ir tikai viena trasa, vēl tik daudz trašu priekšā un prasās. Teiksim, ja es salīdzinu viņus un sevi, tad es biju bezbailīgāks noteikti, es biju vairāk tendēts uz rezultātu,
Un varbūt problēma bija tā, ka man vēl, mums vēl nebija tā kā viss ielikts rokās. Reku, tev laba tehnika, laba slida šitai, nu, teiksim, ir jāiet un brauc. Mums bija tā, baigi pašiem bija jāmeklējās. Es atceros, mums nebija starta estakādes ieskrējiena tā estakāde. Ja, mēs paši matračus likām virāžā, vakaros skrējām, nu, triecāmies tos matračos, likām atpakaļ un imitējām to startu ieskrējienu. Nu, tā uzņēmība bija īstenībā diezgan liela. Ja domāju, mēs aizbraucām uz gadi 16, mēs aizbraucām uz svešu trasi, īsti neapskatot trasu, vienkārši tā braucām lejā. Nu, divreiz apkritām tur pat vienā trasē, uzbrauc augšā, bet tur tā, ka baiļu sajūtas vispār nebija. Es nesaku, ka tas ir baigi labi, bet tas ir mazliet vajadzīgs, lai būtu tāda pārliecība un lai, nu, teiksim, tu būtu tendēts uz to rezultātu un tu gribētu kaut ko sasniegt, nu, tā mazliet kreptīgāk iekosties. Mhm. Labi, tu saki, jūs bijāt bezbailīgāk, vairāk varbūt tendēti uz izaugsmu, uz rezultātu, bet tas nav tādā gadījumā kaut kāds fenomens, ka jūs divi brāļi esat pašlaik galvas tiesas, nu, piecas kaut vai augstāk par visiem pārējiem skeletonistiem Latvijā. Tiešām vispārējie tur tādi, es tur pabraukšu kaut ko. Nu, nav jau tāpēc, ka viņi jau tikai sāka 3 gadus. Cik mēs ilgi braucam, mēs 15 gadus muļājam. Mēs tos pirmos 7 gadus mums arī varēja teikt, tur kaut ko bakstās. Un īstenībā žēl to laiku mēs izniekojām. Un tagad, nu, es saku, paies gadi vēl pāris, 3-4, un viņi, no viņiem jau būs jāsāk prasīt rezultāts. Un, nu, tad būs īstais laiks, šobrīd neko nevar pateikt. Vienam ātrāk aiziet, vienam lēnāk. Un tas, ka pa viņiem skaļu vēl nedzird, nu, tas nav rādītājs. Bet tu ar savu profesionāļu acis redzi, ka varētu būt kāds lietas koks? Varētu, jā. Nu, varbūt viņi ir gana jauni. Nu, manā skatījumā varbūt prasītos kādu varbūt tādu psiholoģiski nobrietušāku ņemt. Viņi ir visi tur 15, 16 gadus veci. Manā skatījumā būtu jāņem jau ar tādu bāzi, vieglatlētikas bāzi, pieņemsim arī jau ar psiholoģisku jau sacensību kaut kādu tur pieredzi, tādu, kur varētu 4 gados ātri pacelt un varbūt uzreiz uz olimpiādu aizvest. Bet šos mazos ar viņiem vajadzēs daudz ilgāk strādāt. Nu, jo viņas gatavo vairāk uz to jaunatnes olimpiādu šobrīd, kas būs 16. Gadā, nemaldos, Norvēģijā. Kādam ir jābūt vispār cilvēkam, lai viņš kļūtu par skeletonistu, par labu skeletonistu, ja mums pašlaik skatās varbūt bērni, pusauģi, un viņi redz visu laiku dzird par taviem sasniegumiem, par Tomasa sasniegumiem, viņi domā, varbūt arī varētu tajā skeletonā pamēģināt, bet kur man iet, kā man darīt. Kas ir jādara tiem jaunajiem? Kā tu viņus motivētu sākt nodarboties ar skeletonu? Nu, noteikti pirmais ir nepietiek ar talantu. Jābūt lielam gribaspēkam, ir jāpatīk, jābūt tādai stingrai nostājai, kad es to gribu. Noteikti ir jābūt, bet tas nav zvanīts, kad tu atbrauks pirmo reizi, tu nobrauks, ja tu godprātīgi pateiks, zini, nu nav mans, nu nav. Tas ir pilnīgi normāli, tā ir normāla situācija. Tas ir tikai, nu, teiksim, normāli. Bet vispār mums ir pirmais primārais, uz ko mēs skatāmies, ir fiziskie rādītāji. Tas ir ātrums. Noteikti, cik ātri tu skrien, lec un tā tālāk. Ir testi, kurus izpildu un attiecīgi pēc tiem tiek pieaicināts. Mhm. Pamatīgi sit pa kabatu sākt nodarboties ar skeletonu? Nu, es domāju, ka jā, nu, bet es, kā jau es teicu, vairāk viņiem jau viss ir nodrošināts, bet problēma ir tā, ka rīdziniekam, pieņemsim, nav tik vienkārši izbraukāt, apvienot skolu un izbraukāt uz treniņiem uz Siguldu, nestoties uz to, ka tā tehnika ir nodrošināta, bet tāpat tas viss prasa savu, un ja tu gribi nopietnākā līmenī startēt, tad tev arī būs jābraukā uz sacensībām, uz ārzemēm, un varbūt tur kaut kādu šobrīd neko nepras, bet ar laiku jau kaut kāda līdzdalība arī būs no paša puses vajadzīga, un tāpēc, nu, tas sporta veids nav tik, varbūt, nu, tāds lēts un vienkāršs, jo, nu, teiksim, reku, ir basketbola bumbu, krekls un tevi zāli, varbūt tūmā, tas var būt mazliet demokrātiskāk, bet attiecīgi tur jābūt trasei, tev jābūt tur ķiverei, tur tērpam un visu tās lietas saliekot kopā, diezgan skarbi arī sanāk. Mm-hmm. Pirmais, ko tu gan pieminēji, kad ir cilvēkam vispār, lai sāk nodarboties, ir gribas spēks. Tev tavā karjerā nav bijis tā, ka tas gribas spēks apsīks nedaudz un vispār gribas visu pie malas pilnībā nolikt? Protams, ka ir grūtāki brīži un pašam liekas, nu, viss es sevi esmu izsmēls un
un es vairs tā kā nebaudu to procesu, un ir tādi varbūt pagrimumi brīži, tīpaši pēc tādām lielākām sezonām, tur pēc olimpiskajām sezonām arī tu kaut kā liekas, nu, tu sāc piegurt no tā visa, un bet tad ir, nu, tas tāds varbūt vairāk mirkļu vājums ir svarīgi, ka tev apkārt tie cilvēki, kas tev mazliet iedrošina, uzmundrina, un tad tu atkal savācies, gūst kaut kādas jaunas emocijas, un startē tālāk, jo tā sezona ir gara, teiksim, 6 nedēļas no vietas, tu visu laiku esi uz koferiem, tu mājās neesi bijis, tu visu laiku ceļo, ne tikai fiziski ir grūti, tur tu aizbrauc, tev ir aklimatizācija, tev jāstartē, jā, bet arī psiholoģiski tu piegurs no visu ceļošanas, no sacensības priedzes, no tā, nu, no visu kopumā, tu nogurs no tā sporta veida. Tu un Tomas esat iegūši augstāko izglītību, turklāt tu viņas iegūs arī jau startējot profesionālā līmenī. Cik viegli ir savienot mācības augstskolā ar braukāšanu apkārt pa posmiem skeletonā? Nu, īstenībā baigi grūti, un tas bija, nu, tas ir tāda varbūt lieta, ar kur es tā iekšēji varu palepoties, jo 6. Gads, kad es startēju Turīnas olimpiskajās spēlēs un arī aizstāvēju bakalauru universitātē, bija tāds, nu, man smagākais gads, jo bija baigi jājūt tā robeža, lai sabalansētu gan to, un lai ar vienu šāvienu tos divus zaķus nošaut, lai neiebrauktu grāvī un kaut kādā sauzās nesabrauktu ar visu to, teiksim, pa daudz pievēršoties sportam un mācības palaižot. Bet mums tā kā ģimenē primārais bija uzstādījums, kad prioritāte ir izglītība, jo sports ir sports, sports nav tāda, nu, ilgtermiņa padarīšana. Normāli sports ir tāds gribētos īsi un produktīvi, un viena trauma, un tu vairs neesi nevienam vajadzīgs, tāpēc tā izglītība pa ļaunu nenāks. Un, nu, jā, bija interesants laiks, bija gana daudz pārdzīvojumu, gana daudz jāpacīnās. Atceros, man vēl kaut kur bija tāda fotogrāfija, ka es pēc olimpiādas atbraucu, un man bija tās tēmas, tā uz grīdas salikta sakupēdus, kurām bija jāaiziet cauri, lai gatavotos eksāmenam. Pēc olimpiādas. Jā, nu tur bija vienkārši grīda nokrauta pa tēmām, un, nu, skaidrs, ka grūti bija, un, bet galvenais redz ir tā vēlēšanās, un galvenais arī, ja tu es jau sapratu, ja tu eji pie pasniedzēja vienreiz, otroreiz, trešoreiz, viņš redz, ka tev ir tā vēlēšanās, un tu agri vai vēl, nu, visi ir cilvēki, viņi jau saprot, nu, cilvēks grib, nu, labi, viņš grib uz tām savām spēlēm braukt. Bija arī pasniedzēja, kas teica, nu, tad ej uz LSPA, ko tu te vandies pa šajien, nu, ej projām, vienkārši. Bija tādi, kas tiešām jāatbalstīja, viņi saka, nu, tiešām cepurnos brauc uz spēlēm un daries, brauks atpakaļ, došu iespēju, tikai darbojies, nu, tā kā ir visā, visi ir cilvēki un ar visiem var kaut kādu kopsaucēju atrast. Un kā ar tev reizi atduramies pret gribas spēku? Nu, jā, tur tā lieta, jā, es uzskatu vienmēr, nu, talants ir viena daļa, bet gribas spēks tā ir jau pusi no uzvaras. Mhm. Paskatīsimies video šī gada, video Vinterbergas trasē. Treķakova pirms starta iesildīšanās. Redzējuši to, jā? Redzēju, jā. Es nezinu, cik viņam sen šitais bija parādies, vai tas tā kā ākstoties, vai kā savādāk, vai neapzināti. Es nedomāju. Šī bija vienīgā reize, kad es kaut ko sapratu. Jā, es nezinu, varbūt es tā nebija pievērst uzmanību. Man kaut kas šito te arī teica, bet var jau būt, ka viņš neapzināti vienkārši to izdarīja. Ko tu domā un ko tu dari tagad, kad tu šito dari? Savu rituāliņu. Nezinu, tā ir, īstenībā tas nav apzināti izveidojis, tas ir gadu gaitā tāda kā koncentrēšanās un viss pārējais. Nav tā, ka es tur skaitu kaut kādas lūkšanās vai tur vienkārši es koncentrējos tam braucienam un, nu, tā ir iegājies gadu gaitā un tas ir tas viens no rituāliem, kā es gatavojos sacensībām. Nu, tu varētu pēc tā iziet ārā uz startu un noskriet? Kaut kas pietrūkst, kaut kas neuzvalk, tā tu stāvi, kā tu tā kā, nu, bet tur, kad tu rīvē, nu, tad tu esi tā visā iekšā, tad kaut kā ķīmija tur ir. Mm-hmm. Te, kad tu skaties uz saviem braucieniem, tu uzreiz redzi tās kļūdas? Protams. Uzreiz momentāli? Protams, tur bija kļūda jau, kad tur apstādināja, tur šeit, re, kur bija arī maza kļūdiņa ar tādu tendenci. Šeit ir, nu, teiksim, tie viļņi vajadzīgi, re, šeit par agru mazliet ielīdu.
Nu, šī ir jau pēdējā virāža, bet nu, ir jā, uzreiz es redzu tur tās nianses ar acu, varu pateikt, ka arī pēc ķermeņa es redzu, ja kaut kāda kļūda bijusi, kā es reaģēju. Es varbūt izlaboju, bet es redzu, ka ķermenis ir pavisam savādāk, nu, tajā vietā labo to kļūdu. Un principā pareizi būtu, kad es tikai nu, neitrāli gulētu, un mm-hmm. tas ir visātrākais. Nu, tikko tas bija aptuveni 7 sekundes garš posmiņš no tā, un tu jau pateici, re, kur teji kļūdu. Pēc tam tev sanāk kaut kādā otrajā braucienā, ja kaut vai nākamgad tev tās visas kļūdas, kas ir, viņas ir jāatcerās un jāmēģina izlabot, ja tu vienkārši akal mēģini kaut kādā veidā vienkārši savādāk nobraukt? Nu nē, es mēģinu tās kļūdas izlabot, bet man diemžēl vēl manā karjerā nav sanācis ideāls brauciens, un tur arī tā atšķirība, ko arī jaunie nesaprot, ka nav tāda ideālā līnija. Ir jābūt plānam ABC. Es gribu pa līniju ābraukt, bet man galīgi nesanāk, tad man ir vienkārši jāpieņem ātri lēmums, kā izlabot un kā no C līnijas dabūt labāko ārā, lai es būtu apakaļ uz A līnijas. Un tur ir tā atšķirība, varbūt tā ir kaut kāda pieredze, ka tev jāmāk noreaģēt attiecīgi ātri un neapjukt, jo jauniem ir tā, kamēr viss iet labi, ap to A līniju, tikmēr viss ir labi. Līdz ko sāk kaut kā uz C līniju vilkties, tā sākās problēmas un sajūk pilnīgi viss. Un tur arī ir tā atšķirība, kad, nu, jāmēģina, jo jāsaprot iekšēji, nu, ka nav tāda ideāla brauciena. Divas vienādas braucienas arī neesmu nobraucis līdz šim. Mm-hmm. Nu ko, paldies tev milzīgs, ka atnāci šodien pie mums uz studiju. Mēs jau varētu runāt. Un laikam jānovēl, lai izdodas pietuvoties maksimāli tuvu tam ideālam braucienam. To mēs arī tev novēlēsim. Un, protams, tikpat augsts un vēl augstāks sasniegums turpmākajā karjerā. Paldies tev, Mārtiņ. Paldies. Paldies, dārgais skatītāji, ka skatījāties. Mēs ar jums tiekamies jau nākamo otrdien, 2011. tiešraidē. Atā!